Krievijas pastrādāto pret Hārkivas televīzijas torni šodien fiksē izmeklētāji. Jau otrais uzbrukums tornim, bet kārtējais Ukrainas otrai lielākajai pilsētai Hārkivai, kurā Krievija pastiprina spiedienu jau kopš marta. Izmantojot caurumus Ukrainas pretgaisa aizsardzības pārklājumā, tā uzbruk kā dzīvojamām mājām tā infrastruktūrai. Jākrās pēc pačātkuma rozmovi s prezidentom Baidenom, Pirms sarunas ar Baidenu, Krievijas teroristi atkal veica triecienu Hārkivai, televīzijas tornim. Tā ir acīmredzama iebiedēšana, lai padarītu teroru redzamu visai pilsētai un mēģinātu ierobežot Hārkivas saziņu un piekļuvi informācijai. Tāpat kā Hārkiva, arī citām pilsētām nepieciešama aizsardzība, nepieciešama Patriot. Vienlaiks mums jānodara maksimāls postījums visam, ko Krievija izmanto par sava terora bāzēm un tās militārajai loģistikai. ASV kara studiju institūta ekspertu ieskatā Krievija cenšas iznīcināt Hārkivas pilsētu, piespiest bēgt miljoniem ukraiņu, iespējams centienos nākotnē šo pilsētu ieņemt, kas gan Kremlim būtu grūts uzdevums, spriež analītiķi. Un jo ātrāk ukraiņi tiks pie palīdzības, jo vairāk tas apgrūtinās ienaidnieka centienus. Baidens telefonu sarunā ar Zelenski apsolījis ātras piegādes. Gaidāms, ka likumprojekts varētu nonākt uz prezidenta galda parakstīšanai līdz nedēļas. Beigām. ASV noliktavās Vācijā un Polijā jau gaida apsolītais bruņojums. Artilērijas šāviņi būs no pirmajiem, kas tiks nogādāti Ukrainai. Tas gan būs loģistisks izaicinājums – nogādāt palīdzību kaujas laukā, ņemot vērā Krievijas pastiprinātos uzbrukumus īpaši austrumu frontē. ASV apsolījusi arī tālās darbības raķetes atakams, bet Patriot piegādes pagaidām nav apsolītas. Iespējas nodot šīs sistēmas, tāpēc meklē sabiedrotie Eiro. Kā jau paredzēja eksperti, ASV lēmums pamudinājis uz nozīmīgiem soļiem arī citus. Tiekoties ar Polijas un NATO līderiem Varšavā, Lielbritānijas premjers Rīši Sunaks izziņoja līdz šim lielāko militāro palīdzību Ukrainai. Ukrainas neatbalstīšanas cena būs augstāka par Putina atturēšanas cenu, jo viņu un citus agresorus atturēs tikai sakāve. Tāpēc Lielbritānija, kur vēsturiski nostājusies pret diktatoriem, nosūtīs Ukrainai palīdzību pusmiljarda vērtībā, līdz šim lielāko paketi kopumā atbalstam sasniedzot jau 3 miljardus. Šī palīdzība iekļaus papildu tālās darbības raķetes Storm Shadow, kurām ir 240 km rādījus un kuras jau iepriekš apliecinājušas efektivitāti pret Krievijas mērķiem. Tāpat palīdzībā iekļauta munīcija, pretgaisa aizsardzības sistēmas, droni un transporta līdzekļi. Paula Markusa, Latvijas televīzija.